Braucot uz svinībām, ārā ir augsts un spīd saule. Ne tādi laikapstākļi, kādi bija 2001. Gadā, kad lācene Ilzīte piedzima, atminas Velga Vītola. Atbraucot RTV laipni sagaida vadītāja Inta Lange. Viņa Ilzīte pazīst 8 gadus un raksturo viņu kā kārtīgu meiteni. Viņa ir atšķirībā no lāču puišiem. Abiem Ilzīte ir ļoti sievišķīga, no es tā to raksturotu. Viņai absolūti neinteresē tādas blēņas, kā interesē lāču puišiem. Viņai tādas, nu, tādas krietni sievišķīgākas lietas. Ja lāču puišiem patīk, nu, tur ar kokiem spēlēties un nagu sasināt un bedres rakt, tad Ilzīte man šķiet savā mūžā nav pilnīgi nevienā kokam mizu noskrāpējusi. Viņa nav nekad mūžā nevienu nopietnu bedri izrakusi. Un, ja mēs tā paskatāmies, tad viņas voljers ir kā mešs, jo viņa tur ļoti saudzīgi apiet Ar visu, kas tur aug. Pēc kāda laika arī atbrauc pati Velga Vītola ar meitu. Rieksti, zīvis, krabju nūjiņas, cepumi, medus un vēl. Tas viss tapa Velgai Vītolai 6:00 no rīta, lai torte būtu gatava pasniegšanai. Kā arī rokās tur 21 rozi bez ērkšķiem. Man liekas, ka Velga ir kā lāča mamma, ir arī pelnījusi dzīves priecīgo puķu pušķi, tādēļ, ka bērnu dzimšanas dienas ir arī mamām svētki. Un, man liekas, tā diena jau 21. Nu, vēl gad tas tev. Paldies! Paldies! Liels paldies! Tas no mums. Jā, mēs paldies! Jo man jau ir tā pierasta to dzimšanas dienu, ka tas jau man ir, nu, tā ir tāda tradīcija, kā es saku, tā kā, nu, pieņemsim, Ziemassvētkos ir eglīte jānes istabā un jārotā, jā, un jāņos ir jāpim vainadziņš. Nu, tā ir 11. Janvārs, kad tiek rotāta torte Ilzītei. Jā, mēs ejam. Ceru, ka viņa ēdīs kā lācim pieklājas. Daudz baltu dieniņu laimiņā dodi, diženi ražani strādājoti, diženi ražani strādājoti. Daudz baltu dieniņu laimiņā dodi, diženi ražani mīlējoti. 21 gadsiņi ir. Jā. Kādas jums sajūtas? Nu, mīļas laikam tā jāsaka, jo kā jau es teicu, tā ir tradīcija un tas, kas, nu, viņa, mēs joprojām, es saku, mākam sarunāties, mēs esam vienai otrai, mēs saprotam vienu otru. Mēs atceramies, viņš šeit visur pa pagalmi staigājis, viņš šeit jaugus, viņš šajā mājā uzauga, ja, un tās ir tās kopējās atmiņas, bet viņas ir siltas, labas, jaukas, tas bija nenormāli grūti, ja, bet nu, tas jau aiziet, un tev paliek tas pozitīvais, un dzimšanas diena tie ir svētki, un, nu, laba diena, priecīga diena. Emīls Višķers, Emots Masakovskis, RTV.